Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Mūsu Kunga Jēzus Kristu žēlstība un Dieva mīlestība un svētā gara klātbūtne lai ir ar jums visiem. Esi man par aizsardzības klinti un cietoksni, lai to atpestītu mani, jo tu esi mans stiprums un mans patvērums, un tava vārda dēļ tu mani vadīsi un ganīsi. Dargā draudze, šodien svinam pēdējā svētdiena parastajā liturģiskajā laikā pirms gavēņa un pirms lieldienu laika, un tas nozīmē, ka no zaļās krāsas liturģijā atvadīsimies līdz pat jūnija mēnesim. Šīs svētās misas upuri saliekam šajā svētdienas galvenajā misē par mūžībā aizgājušo Ilonu krasti. Bet misas iesākumā tiksim slacīti ar svētīto ūdeni par piemiņu savai kristībai un kā grēku nožēlas sīm. Kungs, visvarenais Dievs, tu esi krienas dzīvības sākums un avots, svētī lūdzam šo ūdeni, ko mēs lietojam, lūdzot no tevis mūsu grēku piedošanu un tava žēlstības atbalstu visās slimībās un vājo brīžos un ļaunā garu kārdinājumos. Dari, kungs, lai ar tavu žēlstību mums vienmēr būtu atvērti tavas pestīšanas savota, ka mēs tīrām sirdīm varētu Tev tuvoties un izbēgt no visām mūsu miesai un dvēselē draudošām briesmām caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Lasījums no Levītu grāmatas. Kungs sacīja Mozam un Āronam: ja kāda cilvēka miesa sādā iemetas uztrūkums vai pūslīši, vai baltu plankumi, kas ir spitālības pazīme, tad viņš ir jāved pie priestara Ārona vai pie kāda no viņa dēliem priestariem. Spitālīgajiem, ko piemeklēsi šī sērka, būs jābūt ar pārklēstām drēbēm, sajauktiem izspūrušiem matiem un aizsegtu vārdu un būs jāsauc. Nešķīsts, nešķīsts. Visu to laiku, kamēr spitālīgais būs slims, viņš paliks nešķīsts.
un viņam būs jādzīvo vienatnē ārpus apmetnēm. Tie ir svēto rakstu vārdi. Viņu stingri nobrīdināja, tūlīt sūtīja projām, sacīdams,
Pielūko, ka nevienam neko nestāsti, bet ej parādies priesterim un par savu šķīstīšanu saliec upuri, ko Mūzes ir pavēlējis viņiem par liecību. Bet viņš aizgāja sāka stāstīt un izplatīt ziņu par notikušo, tā ka Jēzus vairs nevarēja atklāt ieiet pilsētā. Tāpēc viņš uzturējās ārpus pilsētas nomaļās vietās un ļaudis no visām malām nāca pie viņa. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šodien 11. februāris, ja būtu darba diena, tad baznīca svinētu Lurdas Dievmātes piemiņas diena. Un šī diena ir pasaules slimnieku diena. Bet tāpat arī, kā jau teicu, mises iesākumā, tad esam noslēgumā vai arī iesākumā, tādēļ, ka nākamajā trešdienā jau sāksies lielais gavēnis. Tātad par spitālību. Kā izrādās vecajā derībā, zem šī jēdziena apkopoja dažādas ādas slimības, kā dzirdējām pirmajā lasījumā, kur bija uzskaitītas šīs pazīmes. Bet pamatā spitālība ir tā slimība, ko mēs medicīniski zinām kā Hansena slimība. Un tad cilvēkam atmirst ķermeņa daļas un to, kā izrādās, izraisa baktērija. Agrāk, diemžēl, neprata dziedināt, ārstēt spitālību, tādēļ viņa izraisīja lielas briesmas cilvēkiem un bailes. Bet, paldies Dievam, tagad lepru spēja ārstēt un tā drīzāk paliek kā tāds simbols. Un arī Latvijā ārstēja lepru, kā izrādās Talsu pusē, esot bijis pēdējais tā saucamais leprozorijas Latvijā, kuru slēdza tikai pirms kādiem 16 gadiem. Un šī slimība sagādāja ne tikai fiziskas ciešanas dēļ, visiem šiem simptomiem dēļ, cilvēka miesas degradācijas, bet arī psiholoģiskas, tādēļ, ka šo slimniekus izolēja. Un tas, tā sekas bija, tā tad izolācija, apstumtība un arī noteikti iekšējas izmisums šādiem cilvēkiem. Bet, kā izrādās, bija ne tikai fiziskas sekas un psiholoģiskas šai slimībai, bet arī garīgas. Un tā spitālīgajam, kā pirmajā lasījumā dzirdējām, apkārtējiem bija jābrīdina skaļi kliedzot, ka viņš ir nešķīsts. Un bija šī nešķīstība tā nozīmē rituālu nešķīstību. Cilvēks, kurš tāds kļuva, viņš vairs nevarēja piedalīties kulta darbībās. Līdz ar to spitālība bija viens šis no šiem gadījumiem, kad cilvēks kļuva nešķīs un citi vairījās ne tikai, lai neaplipinātos ar spitālību, bet, ja viņi nonāca saskarē ar šādu cilvēku, pat nesaslima, viņi vairs nevarēja piedalīties kultā, iet uz templi.
Tieši tādēļ par šīs slimības konstatēšanu vai izdziedināšanas konstatāciju bija atbildīgi priesteri. Un to dzirdējām gan evaņģēlijā, kur Jēzus sūta izdziedināt to pie priesteri, gan arī pirmajā lasījumā. Šodienas medicīniskā tēma mūs novada pie divām aktuālām lietām. Pirmā ir, protams, tiešā nozīme, tas ir par veselību, par dziedināšanu. Un kā jau teicu, šodien ir Lurdas Dievmātes piemiņas diena, pasaules slimnieku diena. Jēzum bija liela saistība ar slimniekiem, jo liela daļa cilvēku viņam sekoja tādēļ, ka vēlējās piedzīvot dziedināšanu. Jēzus pats dziedināja slimniekus, bet viņš aicināja arī savus sekotājus izrādīt īpašas rūpes par slimniekiem, kā to vēsta viņš līdzībā par samarieti, bet tāpat arī viņš aicināja aizlūgt savus mācekļus par slimniekiem, svaidīt viņus ar eļām. Līdz ar to kristieši baznīca vienmēr ir lūgusies par dziedināšanu, gan ar aizpilniecisku lūgšanu, gan arī ar īpašo slimnieku sakramentu. Un otrkārt, kristieši vienmēr ir arī rūpējušies par slimniekiem, ierīkojot slimnīcas, paliatīvās aprūpes centrus, pansionārus. Daudzi kristieši ir saņēmuši ārstu, kalpojušā personāla aicinājumu, bet arī ir brīvprātīgie, kas kalpo slimniekiem. Patiešām, kā garīdzniekiem, kalpojot šajās visās iestādēs, lielu atbalstu sniedz tieši brīvprātīgie kalpotāji. Kristieši, kuri grib kalpot Dievam, kalpojot slimniekiem. Tie ir, piemēram, Marijas leģions, Karitas brīvprātīgie vai Kamila lūkšana grupa. Par to viņiem visiem šajā slimnieku dienā liela pateicība no mums priesteriem. Šajā slimnieku dienā ir pāvesta vēstījums, kā katru gadu, šogad jau 23. Un šī gada vēstījumā pāvests izceļ vienu aspektu, kas ir ļoti aktuāls, tik labi slimības vispār, gan arī šodien dzirdētās spitālības kontekstā, un tā ir izolācija. Pāvests raksta, ka izolācija draud ne tikai slimniekiem, bet arī daudzām citām cilvēku kategorijām. Teiksim arī veciem, arī atstumtiem cilvēkiem. Tādēļ pāvesta vēstījuma tēma šogad ir nav labi cilvēkam būt vienam. Dziedināt slimos, dziedinot attiecības. Vēstījumā Francisks uzsver to, cik nozīmīga dziedināšanas procesā ir tieši attiecības. Attiecības ar Dievu un attiecības ar cilvēkiem. Bieži vien nākas dzirdēt, ka cilvēki no saskarsmes ar iejūtīgu ārstu vien jau saņem atvieglojumu un mierinājumu. Patiešām tāda silta un iejūtīga attieksme tā ir kā dziedinošs balsāms tādai dvēselē, kas ir slimības nomākta. Un savukārt šīs attiecības ar Dievu, ko īstenojam caur lūkšanu, arī tās ir atstirdzinošas slimības nomāktai dvēselē. Un savukārt otra lieta bez medicīnas, par kuru šodienas Dieva vārda spitālība liek aizdomāties, tā ir garīga lieta – dvēseles spitālība. Daudz noteikti varam iedomāties, ka tā ir grēks. Līdzīgi kā miesai lielu postu nodara Hansena slimība,
tā grēks nodara postu dvēselē, kā tāda dvēseles vitālība. Nevelti grēks nospiež dvēseli, laupa dzīves prieku, un tā kā cilvēks ir dvēseles un miesas vienība, bieži grēks atstāja ne tikai uz dvēseli, nomācošu iespaidu, bet pat cilvēka fiziskai veselībai. Bet labā ziņa ir tā, ka Jēzus piedāvā risinājumu. Risinājumu gan medicīnai, gan arī garīgai vitālībai. Par to faktiski tiešā veidā runā šodienas evaņģēlijā. Citēšu. Tajā laikā pie Jēzus atnāca spitālīgais un ceļos nometies lūdza viņu sacīdams, ja gribi, tu vari mani darīt tīru. Jēzus iežēlojies par viņu izstiepa roku, pieskārās viņam un sacīja, es gribu, topi tīrs. Spitālība tūlīt izsuda un cilvēks kļuva tīrs. Vai gan tas nav diezgan precīzs sapraksts tam, kas notiek grēksūdzes sakramentā. Cilvēks atnāk pie Jēzus, un Jēzu pārstāv priesteris, ceļos nometies cilvēks lūdz darīt viņu tīru. Un Jēzus atbild, es gribu topi tīrs. Un tad, kad priesteris kā Kristus pilnvarotais sniedz, grēku atlaišanu piepildās vārdi. Evaņģēlija vārdi spitālība tūlīt izzuda un cilvēks kļuva tīrs. Dārgā draudze, šodien Dieva vārds mums iedrošina aizlūgt par slimniekiem. Šodien, kad ir šī slimnieku diena, Lurdes Dievmātes diena, ļoti iespējams, aizlūgums par slimnieku ir īpaši ar garīgu spēku. Bet arī šodienas Dieva vārds mums, var teikt, ir kā moto visam lielā gavēņa laikam. Un mēs varam to uztvert kā laiku, kurā mēs varam arī tapt tīri. Un tapt tīri no tās spitālības, kuru saucam arī par grēku, un tā ir mūsu dvēseles spitālība. Un ar šiem diviem ceļa vārdiem aizlūgt par slimniekiem, rūpēties par viņiem, un arī parūpēties par savas dvēseles šķīstīšanu, tad arī mums šodien šis Dieva vārds atstāja. Piecelsimies un apliecināsim ticību. Es ticu uz vienu Dievu. Yeah.
pateicību par visām saņemtajām žēlastībām, apliecināsim kungam savu ticību un mīlestību, uzrunājot viņu vienotā lūkšanā. Lūksim par mūsu pāvestu Francisku un par visiem garīdzniekiem, lai svētais gars dāvā augus viņu kalpojumu. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu stundījās. Lūksim par jauniem aicinājumiem uz garīgo kārtu, lai baznīcā netrūks svētu dvēseli gāru. Un arī lūksim par semināristiem, kas ir atbildējuši uz kunga aicinājumu sekumā, lai Dievs dāvā viņu ceļā visas nepieciešamas žēlastības. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Lūksim paši par sevi, lai mēs apzināmies, ka esam aicināti būt par Kristus lieciniekiem pasaulē, un arī par mūsu draudzi, lai tajā vienmēr valda patiesa dievība un tuvāka mīlestība. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Lūksim par cilvēkiem, kas zaudējuši ticību un šaubās, lai pats Dievs svēt viņus atpakaļ pie sevis. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Lūksim par Ukraiņu, par svēto zemi un par ikvienu vietu pasaulē, īpaši par Krievijas atgriešanos no šī kara grēka. Arī visus tos, kurus ir piemeklējis karš un cita veida ļaunums, Dievs apžēlojies par cilvēkiem, kuri cieš un sauc pēc taisnīguma, nāk savu mieru, svētību un dziedināšanu. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Šodien pasaules slimnieku dienā lūksim par visiem, kas ir neveseli un cieši, kā arī par cilvēkiem, kuri remdē citu ciešanas un slimajiem kalpo. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Lūksim arī tajā nodomā, kurā tiek svinēta šī svētā mise par mūžību aizgājušo Ilonu Krastiņu. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Lūksim par mirušajiem, lai kungs savā žēlsirdībā uzņem jūs mūžīgajā priekā. Mēs tevi lūdzām. Uzklausī mūsu kungs un Dievs. Kungs visvarenais Dievs, čistī mūs no grēka, neticības un no jebkāda ļaunuma. Uzklausi savu bērnu lūkšanas un dāvā mums žēlastību savā dzīvē izpildīt tavu gribu un iemantot mūžīgo laimi tavā tuvumā. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Thank you.
lūdzam, Kungs, lai šis upuris mūs šķīstī no grēkiem un atjauno garā, un tiem, kas pilda Tavu gribu, lai kļūst par mūžīgās algas nodrošinājumu, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Tāpat pēc vakariņām viņš ņēma biķeri, tev pateikdamies svētī, un deva saviem mācekļiem sacīdams: ņemiet un dzeriet no tā visi, jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu biķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grēku piedošanai.
dariet to manai piemiņai. Pestītāju kungu Jēzu Kristu. Jo tev
sacīs saviem apustuļiem: es jums atstāju mieru, es jums dodu savu mieru. Raugies nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību, un stiprini visā kristīgo saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos.
Lūksimies. Debesu mielas tā stiprināti mēs tevi lūdzam, Kungs, liec, lai pēc šīs maizes, kas mūs patiesi dzīvina nustur, mēs vienmēr ilgotos no jauna, caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Paldies kalpotājiem, gan korim, gan kalpotājiem pie altāra. Novēlam jums visiem dvēseles un miesas veselību. Un arī, lai mēs šajā lielajā gavēnī, kas tuvojamies, varam sakārtot savu dvēseles veselību, atbrīvoties no šīs dvēseles spitālības, kas ir grēks. Mises noslēgumā šodien īpaša svētība, kas ir domāta dziedināšanai. Dievs Kungs, lai ir ar jums! Kungs, lai ir ar jums! Lai Dievs Tēvs jūs svētī! Āmen! Lai Dieva Dēls jūs dziedina! Āmen! Lai svētais gars jūs apgaismo. Āmen. Lai pasargā jūsu miesu un izpestī jūsu dvēseli. Āmen. Lai dod jums iekšējo gaismu un pārdabisko dzīvi. Āmen. Lai svētī jūs visus visvarenais Dievs, Tēvs, Dēls un svētais gars. Āmen. Kā parasti arī nesēdzoties projām uzklausīsim ziņojumus. Šodien dievkalpojumu kārtība kā parasti. Kā parasti svētdienās. Un jau sākot ar nākamo nedēļu, mēs arī jau varēsim uzsākt gavēni. Un gavēnis uzsāksies arī, un tas būs tieši nākamajā trešdienā, tas būs 14. februāris, tā būs pelnu trešdiena, sāksies lielais gavēnis, un svētās mises tiks svinētas 18. no rīta, un arī būs svētība ar pelnu staisīšanu arī. Tāpat arī pulksten 17.30 krusta ceļš un pulksten 18.30 arī svētā mise arī ar pelnu skaistīšanu stāvis. Tāpat arī svētā mise 19.30 arī būs Angli Bofodā. 14. februārī trešdien ir jāievēro gavēnis un atturība no gaļas ēdieniem. Kā vienmēr 15. datumā, tas būs 4. arī pulkstens 11. svētā mise Aglonas Dievmātes godā. Un 5. 17.30 krusta ceļš. Visā gavēņa laikā
katru piekdienu krustaceļš 17.30 un katru svētdienu krustaceļš arī 17.30. Tāpat arī, kā vienmēr, mēs zinām, kad arī šajā gavēņa laikā mēs arī patiesi atturamies no daudzām lietām, ne tikai no šīs pārtikas. Bet tā varīt vēl nākamajā nedēļā mums ir vajadzīga arī dziedināšana, un tāpēc tā vienmēr sestdienā, mēneša 3. Mums un 18. Būs svētā mīsa dziedināšanas dievkalpojums, aizlūkšanas pirms dievkalpojumu un arī pēc dievkalpojumu. Un kā arī vienmēr mēs zinām, ka vislabākā dāvana ir gan mirušajiem, gan dzīvajiem, tad mēs lūdzam arī svinēt svēto misu. Un to mēs vienmēr pēc dievkalpojumu arī vienāk zakristējā un lūgt svinēt. Tāpat arī šodien, 2015. Būs svētdienas skolas noslēgums un būs jau arī pirmā svētā komunija arī. Un svētdienas skolas nodarbības jaunais cikls uzsāksies 25. Februārī svētdienā. 13.15. šeit katedrālē. Būs aicināti visi, kas vēlās pieņemt komuniju, laulāties, iepazīt vai pazināt katoliskās baznīcas ticības mācību, skolas vecuma bērni, jaunieši un pieaugušie, un tāpēc pamudināsim visus savus draugus, rādus piederīgos, bet tiešām arī viņi pievēršās ticībai, īpaši šajos gados un laikos ticība arvien tiek atstumta, tiek ieņemta vietā pavisam cilvēka galvenās, varētu teikt, tādas domas un dzīves veids pašu personīgiem. Un tāpēc to arī visu mēs varam kā vienmēr vēl arvien bezdesīt izlasīt, un tur ir arī visu, tur ir šie ziņojumi aprakstīti. Dievu žēlastība, lai jūs pateicība Dievam.